Re, viss ēters ir te. Grupā Oļi pie mums šorīt. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt, Virgule! Būtisku notikumu. Septembrī gaidāms albums un koncertūra. Tas ir galvenais notikums. Tieši tā. Kas Auļiem ir albums? Kāds atskaits punkts? Albums tas ir mirklis, kad iznāk ļoti ilgu laiku lolots muzikālais materiāls, kas ir kompaktisks formātā, vēl joprojām aktuālajā. Un tā ir pilna mūzikas programma. Un šoreiz mums tas ir ļoti īpašs gadījums, jo mēs esam skatījušies drusku plašāk tādā pasaules kontekstā un esam devušies uz dažādām pasaules valstīm, lai satiktu dažādus dziedātājus, senu tradīciju pārstāvis, kurus mēs mēģinātu iepazīt, izzināt viņu tradīciju un apvienot kopā ar mūsu bungu un dūdu mūziku. Uz kurām valstīm jūs devāties? Mēs neko daudz nevilcinoties devāmies tiešā tādā slaidā lokā uz Mongoliju, kur mēs satikām mongoļu rīklis dziedātāju Badzuri Gvančigu, un tur mums ir trīs gabali kopā ar mongoļu rīklis dziedātāju. Pēc tam mēs devāmies uz Norvēģijas ziemeļiem, uz Sāmu zemēm, kur mēs sadarbojāmies ar joikotāju Kaju Sombiju. Paskatāmies mongoļu rīklis dziedātāju sākumā. Paskatāmies, ir klips, ļoti skaists. Tā ir absolūta maģija, manuprāt. Tāda plaša viņa tās skaņas un vibrācijas, tik skaisti. Jā, šis bija ļoti īpašs gadījums, viņš arī ir diezgan veiksmīgs. Arī YouTube kanālā mums ir, viņam ir 1,800,000 skatījumu, kas ir priekš mums tas ir absolūts sasniegums. Man liekas, tas ir vispār ļoti labs sasniegums. Jā, paldies. Mums jau arī atnāk šeit, ir liels sasniegums. Oi, pagodināšu, paldies. Nē, prieks, ka esat šeit. Bet... Un pēc tam bijāt Norvēģijā, jūs teicāt? Pēc tam mēs bijām Norvēģijā. Paskatāmies Norvēģiju arī. Mums arī tur ir klips. Un tur jūs savukārt esat pilnīgi citā vidē. Tur mēs esam ziemā, minus 30 grādos. Reāli arī bija minus 30. Reāli minus 30 grādi, pavisam cits. Mēs tur ar plikām rociņām deva vaļā. Kurš tas bija? Tūlīt paskatīt. Tātad, jūs esat izceļojušies pa pasauli, Norvēģija, Mongolija, vēl kaut kur bija? Un tikko, kas ir pats svarīgākā mūsu šodien zīme, esam atgriežušies no Austrijas. No Austrijas, kur mēs satikāmies ar jodelātāju, un tas ir pavisam atkal cita noskaņa. Mums likās, ka vajag, nu šeit ir jābūt jautri, te ir jābūt riktīgi jautri, un tāpēc mēs ņēmām līdzi tautsdēju ansamblu Vektors. Viņi arī bija tādās dalītās jomās. Viņiem bija austriešu tārpi, latviešu tārpi un horeogrāfe Dagmāra Bārbalda. Arī mūs uztaisīja brīnišķīgu horeogrāfiju tam visam. Un, nu, mēs tur rīktīgi noņēmāmies pa tiem Alpiem un tāda pirmsjāņa sajūta ar ugunskuru un ar visu tā sajūta, kad ir puķītes, sniegs un viss tas kopā bija ārkārtīgi un jodelēšana. Paskatāmies, arī par šo notikumu ir klips. Morgen Zeit recht lustig.
dick und fröhlich auf der Welt. Hui dio, hui dio, hui di, hui dio, hui, hui dio, hui di, hui dio. Hui di di ge ho di, hui ge di ge ho di, hui di di ge di, hui ge di ge ho di, hui di di ge ho di, hui ge di ge ho di, hui di di ge ho di, hui ge di ge ho. Hui di di ge ho di, hui ge di ge ho di, hui di di ge ho di, hui ge di ge ho di, hui di di ge ho di, hui ge di ge ho di, hui di di ge ho di, hui ge di ge ho. Tātad, tagad jums ir pirms jūs vēl spēlējat, tātad, lai norezumētu. Jūs esat bijuši šur tur pabraukājuši, un septembrī tas viss būs vienā spīdīgā apaļā lietiņā iekšā, kur varēs klausīties un dzirdēt. Tā, un visi šie dziedātāji brauks pie mums uz Latviju septembrī, un mēs viesosimies piecās Latvijas pilsētās, kur jūs būs... viņus esat uzsēdinājuši uz sava āķa. Tieši tā. Un būs iespēja dzirdēt klātienē, jo īstenībā klātienē, ja viens ir redzēt televizorā vai dzirdēt diskā, bet ja tu redzi, ka tev blakus, piemēram, ir Rīgas dziedātājs, kurš dzied zemajā balsī un visu vibrē, un mēs nesam, kā to iespējams dabūt, vai arī jodelātājs, viņš ļoti tā akrobātiski un ātri māk to darīt, un tu skaties, vai tiešām tas ir dzīvs. Un tas būs tas pārsteigums, kas sagaida arī klausītājs. Kurās piecās pilsētās jūs būs? Es nosaukšu Rīga, Jelgava, Liepāja, Valmiera un Rezeka. Jā, no 11. līdz 15. septembrim. Skaidrs. Saspringts grafiks. Klau. Tev bija jautājums. Jā. Kā ir dejot ar dūdām un spēlēt? Nu, jā, īstenībā tas ir ļoti svarīgi, ka labi, ka tie stieņi nav uz leju, vai ne? Visi tie strupas. jā. Jo īstenībā šeit ir arī horeogrāfa nopelns, jo ir jāizdomā tādas kustības, ko var izpildīt ar instrumentiem, un ar instrumentiem kustoties arī tas, kas tev ir rokās vai bungs vai dūzs, tas ir nosaka, kādu soļus tu var izdarīt. Un ja to forši saliek, tad ir vai labi. Ar šitām bungām visvieglāk kustēties. Jā. Un šorīt mēs dzirdēsim. Šorīt, starp citu, jā, mēs esam pirmsējām noskaņās, nav ko slēpt, vai ne, un mēs tur ir tāda gaisotne, kad ir vērtīgas ir tradicionālās lietas. Un mēs gribam vienu tradicionālu meldiņu no Alsungas nospēlēt, starp citu sveiciens suju dūdiniekiem, kur atzīmes dūdu tradīcijas tagad Latvijā. Un jā, tātad Alsungas dūdu meldiņš, labrīt Latvija, un aiziet. Lūdzu. Thank you.
tas norvēģis un mongols, nu 100% kurli. Bet ļoti labi. Man ļoti patika. Tiešām, gaidam koncertu septembrī un jauno albumu. Lai veicās. Paldies, ka esi mūsu studijā.